nezinu, kas tas ir, bet viņi iet rīganādami un kaut ko prasa. Es zinu, ka viņiem būs svētki, bet viņi visi apģērbti rozā drēbēs. Uz muguras ir viņiem, kas ir ķīniešiem raksturīgās puķu galvas. Es saprotu, ka tie ir tie puķi, kas dejo. Labrīt visiem! Gatavojamies iet ārā. Un šeit būtu labi 6 no rīta kaut kur kādā Rīgas rajonā iet un prasīt naudu šitādā veidā. Lūk, tā tas viss notiek. Katru dienu viņi nāk, atbrauc ēd. Katrs nodarbojas ar savu lietu. Viens mazgā, viens gatavo un neviens laiku netērē tam visam. Veikalā visu pasūta caur Grab. Ir kas ved ēdienu, ir kas gatavo ēdienu. Nu, lūk, šī Buda statuja ir iekšā 26. Parādīšu jums šeit. Nevar šeit redzēt. 26 stāvi. Un tieši tur mēs šodien dosimies. Ko es jums varu novēlēt šodien? Es jums varu novēlēt jauku dienu. Kā piemēram, lai jums jauka diena. Lai jūs saprastu, kāda šeit ir plūsma, stāv speciāls cilvēks, kurš regulē satiksmi. Un rāda, kur parkoties. Parkings ir līdz lejai. Mēģināsim saprast, kur tikt iekšā. Un ir arī tāds busiņš, kas ved cilvēkus. Īsti nesaprot vēl, iesim prasīt. Kāds augstums, viens ir ar lieka enerģiju netērē, kā es teicu. Bērni brauc ekskursijā. Ja es būtu pamājus, tad visu autobusu arī man mātu. Un tur tālumā man patīk ties sunīts. Ja jūs redzat, Ines, tev sveiciens. 2 gabalu un viņi vienkārši brīvi staigā. Un mēs šeit netiekam pat pāri. Es nezinu, kā viņi te visi sajiet iekšā, bet mēs mēģinam tikt pāri. Ejam? Nu, kā jums? Suncīts? Un pilnīgi laimīgs. Un otrs draugs palika kaut kur tur. Un skatāmies, kas šeit ir. Es saprotu, ka šeit ir Budas statuja. Tālāk jau man nevajadzētu jums neko stāstīt. Un šeit arī ir rituāls. Atstāja naudu. Es sapratu, ir bez maksas un šeit var ziedot visu. Šeit ir tāda procesija un tālāk ir šie puķi. Un skatieties šeit. Tā ir viņa. Un tur ir viņš. Jūs redzat, cik liela ir figūra. Skats iespaidīgs. Nu, tā kā es esmu viņa, es skatīšos uz viņa. Nu, es arī esmu puķu gadā dzimusi, tā kā.
tāds izpildījums. Divi cilvēki augumā. Un no augšas tas izskatās tā. Lotusa ziedi. Un tāda ir, jūs redzat, apkārt. Tālāk. Apkārt templim. Un šeit tematika. Pūķi. Un šie, lūk, ir tas putns, pa ko es jums teicu jau, ja, tas debes putns, kas lido, un iepriekšējā baltajā templī viņu atveidojums ir no krūmiem tiek audzēts. Un augšā zīmējumi. Uzņemšana ārpus man staigā it kā sargs apkārt. Bet pagaidām neko nesaka. Parasti iekšā nedrīkst filmēt. Un augšā ir šis zvaniņu tornis, tikai daudz lielāks. Tāds pats kā šeit. Un kad ir vējš, šie zvaniņi skan ļoti tāda, dod tādu noskaņu īpašu. Tātad atceramies, ka šeit jānovelk ir kurpes. Kurpes arī tiek novilktas aptiekās ieejot un medicīnas iestādēs. Šeit iespaidīgi. Iespaidīgs gongs. Es sapratu, ka tur var arī rībināt un tādā veidā it kā attīrās tavu kārmu. Nu, no numeroloģijas viedokļa tā nav. Bet, tur bija tā, ka tu uzrībini un tad tu vari saprast, vai tev ir it kā smaga karma vai viegla, jo ilgāk un tālāk skan, tā skaņa ir ilgstošāk, jo vieglāk tev it kā karma, kaut kas tāds bija lasīt. Bet vai šits ir tieši tas gongs, bet viņiem ir tā, ka viņi tur iet un visi daudz un tā klausās. Un pajautājām laikam, te vienkārši cilvēku šoferi sēž un, protams, viņi pateica, kā var. Не, надо бить сильно. О! Dzirdat? Dzirdat? Man pilnīgi roka novibrēja. Akustika. Dzirdējāt? Nu, tas ir kaut kas. Šitas nav viegls. Из силы? Ну, примерно, ну. Средняя. О, мой! Да. Офигенно. Акустика дает хорошая. Ārprāt, tas nosvīt. Labs. Mēģiniet. Riktīgi labs. Tur bija gongs un gribu kārtējo reizi parādīt, par cik man ģimenē bija cilvēks, kuram bija invalīdi ratiņi. Tātad skatieties, kā invalīdiem ir otrā pusē lifts speciāli tiek iebīdīti ratiņi. Un cilvēks pats var arī invalīdiem un veciem cilvēkiem un bērniem šeit viss ir padomāts. Lūk, arī rati. Un pavadošai personai atsevišķi. Es pat nesaprotu, kur iet. Aizmirst pateikt, šis ir viss bezmaksas, jā. Mums neviens vēl biļeti nav paprasījis, jo mēs nesaprotam, kur viņi īsti pirk. Turnās laikam var nesaprotu, kas tas ir. Iesim iekšā, skatīsimies, ja varēs filmēsim. Pagaidām redz, ka nevajag ēst. Iekšā ir koka figūras, ja jūs redzat kreisā pusē. Mēs esam otrā stāvā, tās visas ir no koka, lejā cilvēki ziedo rīsus un rituālus veids, tāpēc it kā filmēt var, bet es to nedarīšu.
pirmo stāvu, nu, no otrā stāva. Šīs figūras ir, nu, manā augumā 1,77 m, principā. No aizmugurējā, nezinu, cik metri. Man liekas, ka šī ir ķīniešu tematika. Tā izskatās. Ejam otru apli un izrādās, tātad šī ir, nu, ražības dievieta, varētu tā teikt, es paiešu tālāk. Šeit, lūk, zobens tiek rokā. Tātad tas varētu būt saistīts ar aizsardzību. Un 12. Tātad 12 šādas skulptūras un katrai droši vien sava simbolika. Nu, tur, kur ir acis rokā, protams, ka tā ir garīga attīstība. Nu, tā es to saprotu. Šeit ir ūdens krūka. Šeit no sāniem galva ir tāda no vienas puses dēmons, no otras puses vēl papildus cilvēks. Šeit spogulis, tātad droši vien arī saistībā ar, nu šeit laikam es saprotu, ka balans starp tagad es domāju, ka tas ir balans starp materiālo garīgo šajās kristāliskās lodes, kas bija iepriekš. Nu, lejā ir milzīga koka Buda. Šeit ir groziņš ar zivīm. Nu, un lejā tiek pirkti 1 kilograms, bet tāds maiss ar īsiem. Viņš tiek likts priekšā, cilvēki lūdzās un liek zīmītes. Es saprotu, ka tas ir, vēl ir interesants fakts, kad lejā tu vari nopirkt zemi tempļa celtniecībai. Tu vari piedalīties tempļa celtniecībā, nevis celtniecībā, zemes pirkšanā. Daļiņu no sevis tu esi palīdzējis viņiem ieguldīt. Mēģināšu uziet vēl viens stāvu augstāk. Ļoti interesanti, tāpēc, kad šeit ir lustras interesants. Milzīga lustra. Esam vienu stāvu augstāk, un tālāk visas šās statujas jau ir sēdošā pozā. Un tātad, cik es saprotu, tas jau ir augstākais levels. Ir tāda krēsla, kur jūs varat pasēdēt un padomāt. Ēšana, svētie rakstadeņu. Es joprojām nespēju saprast. Nu, šeit ir, kā viņi varētu nosaukt. Tie, kas ir speciālisti, uzrakstiet varbūt. Jā, šeit viņi visi ir sēdošās pozās. Tradicionālais lapas uz vietas. Šitien vakar bija interesanti šis tornītis. Un tajās zīmējumos viens mākslinieks bija interpretējis ļoti interesanti, kad torniša galā ir Facebooks. Vairāk tālāk pa Facebooku it kā, nu, tev nevelk, ja? Bija tāds ļoti interesants. Un šeit ir mūzikas instruments. Tie visi ir džungļi. Mēs esam džungļos. Un izrādās ir vēl viens stāvs. Viņa apakšā naudiņu lika, tātad tas ir bagātības, labklājības. Avokādo, tas bija avokādo auglis un apakšā zem avokādo augli. Sīviete palika. Oi. Te ir
Budas statuja. Cilvēki lūdzās. Uzkāpam vēl stāv augstāk un ziniet, tas ir simboliski, jo augstāk, jo stāvāks trepas. Jo augstāk, vējš. Jo augstāk, jo stāvāks trepas. Еще один этаж. Vēl viens stāvs, un šeit ir visi iespējamie instrumenti rokā, stāv paklājiņi cilvēki. Nostājās uz ceļiem un tad pieiet klāt un sāk lūgties. Nu, jā, un tur ir visi iespējamie vīstoklis, loks, krūka, lotosa zieds, Budas statuja, zvāniņš, cirvis, ļoti daudz instrumenti, un uz galvas ir tāds simbolisks cilvēks. Skatieties paši, cik es varēju, tik es uzfilmēju. Un sēž uz lotus ziedu. Jā, šeit ir vēl interesantāk. Un šeit ir laikam augstākais. Nē, vēl ir viens. Šāds stāvoklis. Mēs iesim ātrāk, tāpēc, ka šeit ir tie cilvēki, kas... tā ir viņa ticība un nav vēlme filmēt un traucēt, tāpēc, ka viņi ir diezgan, jā, šis paklājiņš ir, viņi pāriet uz tā kā lūkšanas formā uz ceļiem, un tu pieiet klāt noteikts laikam attālums, un sākšās izslēgšu ārā, man jāuzkāp pēdējais posms, последний. Vēl 2 atslēgšos un atelpušos. Šito man nevajag komentēt, ja? Nauda ir, ēdamais ir. Tur ir cilvēki, lai jūs saprast, cik liels ir tas templis. Cilvēki kāp lejā. Un mēs pūzdam nākam, un 2 sievietes 60 gados kāp lejā augstākā stāvā un smējās un saka, šis jau vēl nav pēdējais, reku vēl, un šausmīgs sāk smieties, ka mēs 2 jauni cilvēki. Knapi pūzdam esam uzkāpuši. Tūlītās 3 cilvēki paies garām. 3 un tad arī mēs. Laikam jau var filmēt, tāpēc, ka viņi fotografējās. Un skatieties, cik simboliski arī ir grīda. Es apakšā neuzņēmu, bet tātad monētas, lotosa zieds, rokās bagātības simbols, nauda, cilvēks paēdis, priecīgs un laimīgs un smējās, un viņam neuztrauc vairs nekas. Tagad ir šādas trepes. Jopcik, popcik, bet es nevaru izlīst. Jēziņ, tas ir domāts priekš maziem cilvēkiem. Возьми это. Pagaidiet, mans augums šeit ir jāizvijās kā čūskai. Kā jūs domājat, kā es tev izlīst pa savu 1,77 m, viņi ir 1,50 m, ne? Starp citu, Taizemē ļoti daudz ārzemnieki iet bojā, izkrītot pa balkonu, tāpēc, ka balkona marga nav domāta mūsu augumam. Tālāk. Turpinām. Tā, pagaidiet, es pārbaudīšu. Trepju vairs nav. Tātad, interesanti, ka lejā ir šādi spoguļi visapkārt. Esam sasnieguši
maksimumu. Jā, cilvēku ir daudz. Nu, tur ir pilsēta. Tādā apvidū viņi dzīvo. Nu, viņam ir 1,86 m, viņš tur kaut kā guļas izviņķilējās. Labi. Es arī mēģināšu, bet es nezinu, vai mana priekšpus vai ir aizmugur kāpt. Šitan vēl viss ir normāli. Tūlītās, ka sāks esot šitas te betons. Sveiciens Eināram. Es nezinu, tu laikam tā kā tevi jāpārvēršās pa kaut kādu šito te rāpulu, lai te izlīst. Labi, paņem telefonu. Šits ir otrais stāvs un, nu jā, statuja ir 2 līdz 3 stāvam, principā. Lūk, ir tie rīsmais, ko es teicu, ja? Viņi tur liek zīmīts un vai nu viņi ziedo to kādam, es nezinu, pretī cilvēks. Gribēju pateikt, kāds skaists, parasts papīra glāzīts ir, jau vienreiz padzerties nekādas plasmasas. Padzēries un izmet papīru urnām. Ļoti daudz bērnu šeit. Uzreiz viss piecēlās palaid man sēdēt, lai es varu uzvilkt kurpus. Visu uzreiz paiet malā. Netraucēsim, lai viņam ģērbās. Tikmēr uzņemsim kaut ko citu, te ir audzinātāji. Viņi visi skatās un smaida, tāpēc, kad mēs esam lieli un balti. Laikam tāpēc, es nezinu, kāpēc. Kā viņi ierauga uzreiz. Lielais smaids viņiem ir. Un attiesam nostāt, tāpēc, ka visi uzreiz. 3 meitenes pieliec kājās. Man jau nes kurps. Давай здесь, куда, kur šie foršie cilvēki sēdēja un teica, jā, ņemiet un daudziet, to var darīt, nekautrējieties. Viss ir normāli, bet viņiem ir karsts un viņi vairs nesmēr. Nu, tā kaut kā atgriežamies. Ja ir iespēja izmēģināt šo gongu, dīvains sajūts, ka tu stāv klāt, to vibrāciju tu jūti ķermenī, angļu valodas zināšanas. Bet mēs braucām ar mērķi, ka mācīsies, bet viņš nezina, kāpēc runā visu laiku vāciski ar visiem. Vāciski vai franciski, jo tās valodas viņš pārzina. Nu tā, iesvīdums drusciņi ir. 9. stāvs. Interesantās koku figūras, jā. Izskatās pēc ķīniešiem, tāpēc, ka ir pūķi. Daudz pūķi. Velkam apaus un dodamies. Atpūsties 3 minūtes un tālāk saprotam, pa kurien vispār var iet, jo tas busiņš, kas brauc, es saprotu, tas ir cilvēku drošībai, lai cilvēki ar kājām nestaigā pa ceļu, no augstākā punkta viņi sasēdina tajā rozā busiņā un noved līdz lejai uzreiz izkāpšanas punktā. Var jau būt, ka kāds mūs pa ceļam savāks, paskatīsimies. Labi, ejam tālāk. Tad nonācām lejā, kur bija šie 2 suņi. Labdien, viens ir izslēdzies, otrs ar netaisās vispārībā rēģēt. Mēs atnācām šeit pasēdēt, atvilkt elpu un paņemt kādus dzērienus, jo es vairs neriskēšu. Kā bija sākumā, domāju, ka es esmu visgudrākā. Nē, tā nav. Un skatāmies, te laikam tikai ēdienu. Tā un šie čaļi laikam te jau dzīvo ilgi, kopš tika uzliets asfalts. Atstājuši savu nospiedumu vēsturē. Un plūsma nebeidzās. Interesanta lieta, ja atnākam nopirkam dzērienus un domājam maksāt. Viņš saka, nē, šeit nemaksā. 25.
Metiet iekšā, tas ir ziedojumiem viss, un mēs par to naudu neņemam. Tas viss ir priekš templi. Interesanti ir izdomāts tas, ka šis ir no bambusa, lai vieglāk nest līdzi. Un galā ir tā kafejnīca, bet kur ir pa ziedojumiem, es sapratu, viss te pa ziedojumiem iekšā teritorijā. Un, ja jums nav nauda, vai jūs varat noskanēt QR kodu un uzreiz samaksāt arī tādā veidā, es sapratu. Un tādu soliņu. Interesants ir tas līdz nesājamais. Labs variants, kā izdomāts. Dievs, izrādās visi vienkārši, lai cilvēki šajā karstumā nenokristu un netērētu liek enerģiju, neiet ar kājām nekur. Šo gabaliņu mēs braucam ar busu. Lūk, šīs gabaliņu mēs varētu aiziet ar kājām, bet paskatieties uz debesīm. Un es esmu šokā, ka 2 metri, nezinu. Es uzņemu reālā laikā, lai jūs saprotat, cik ilgi viņš brauc. Jāsaka paldies Dievam, ka man bija smadzenes, tāpēc, ka šeit ir kaut kādi 200 pakāpieni. Mēs iesim lejā, izrādās var uzbraukt ar braukšanu augšā. Un gaidām stundu, kamēr beigsies karstums. Lūk, cilvēki gaida, neviens nesteigā nekur. Visi ir sapratuši šo sistēmu. Paldies, atvainojiet. Thank you very much. Viss ir izdomāts, lai cilvēks spētu vienkārši baudīt dzīvi. Tā 26 stāvi laikam bija, tur būs lifts un kaut kādi pār 200 pakāpieni tur lejā. Pagaidīsim, kad mākon, un tad sākam virzīties. Lūk, viens brauc augšā, viens piepildās, brauc lejā. Nezinu, kāpēc vienkārši ielīdām iekšā, jo tur nebija uzraksts tourist pick-up area. Un lejā iekāpa uzved tev augšā, izkāpa ārā. Nu, mēs mēģināsim tur iet pa tām 200 pāri pakāpieniem lejā, lai varētu apskatīties, cik liels ir kopumā skats un no augšas skats. Nu, tāda sistēmiņa. Protams, izmērus es domāju, ka telefonā nevar pateikt. Tas ir kaut kas. Nu, kāds ir busiņš, kāds ir cilvēks. Nu, labi, rekur tur kaut kāda cilvēka stāv. Un, ja jūs skatāties cilvēku, nu, tad jūs varat aptuveni. Es pat nezinu, ko salīdzināt. Es neesmu tik liels figūras redzējusi. Vajadzētu internetu apskatīties, cik viņam tur ir metri.